kādu laiku atpakaļ Niks un viņa komanda palīdzēja mana privāta stunda uztaisīt Facebook reklāmas. Un tas, ko mēs darām ar manu privātu stundu, mēs būtībā tirgojam Latvijas labākos un uzticamākos privātu skolotājus un vasarās organizējam bērnu nometnes. Viņš būtībā izveidoja reklāmas, salika visu, ko mums vajadzēja, lai mēs tirgotu šīs bērnu nometnes, un kopā mēs iztērējām būtībā 754 eiro. Un mēs pārdevām 36 bērnu nometnes, kas mums ienesa 10 tūkstoši eiro. Tas būtībā nozīmē, ka mēs iztērējām 700 eiro, lai nopelnītu 10 tūkstoši eiro. Katra nometne maksāja 269 eiro, kas ir salīdzinoši augsts cipars, bet pateicoties Nika un viņa komandas reklāmām, mums izdevās tās viss izpārdot un nopelnīt vairāk nekā 10 tūkstoši eiro. Tā kā, ja jums vajag palīdzību piesaistīt jaunus klientus, es noteikti varu ieteikt izmantot Nika un viņa komandu.